Paskatieties uz šo vielu. Kāpēc šī viela ir cieta, ja tā sastāv no ūdens, kas istabas temperatūrā ir šķidrs? Tas ir tāpēc, ka tas ir ķīmiski saistīts. Sākumā mēs nosvērsim kristālhidrātu un tad ieliksim to žāveskapī. Pēc vienas stundas ņemam ārā un kristālhidrāts ir mainījis krāsu. Pēc tam kristālhidrātu mēs ieliksim eksikatorā. Un to nosvērsim. Tātad, ūdens ir iztvaikojis un kristālhidrāts ir mainījis krāsu. Pēc laika kristālhidrāts atkal paliek tumši zilā krāsā, jo tas ir piesaistījis gaisā esošo ūdeni un atkal ir smagāks. Tagad mazliet parunāsim par ģipšakmeni. Tā formula ir šāda un tas nozīmē, ka minerāls satur kristalizācijas ūdeni. Tātad interesants jautājums, vai slimnīcā izmanto ģipsi ar ūdeni? Jā un nē. Sākotnēji iepakojumā ir tā sauktais bezūdens ģipsis jeb anhidrīts. Tad merles pārsējas ar ģipša pulveri tiek iemērts siltā ūdenī, un tad apmēram stundas laikā ir izveidojies kristālhidrāts un uzliktais pārsējas sacietē. Varam šo pašu ķīmisko reakciju izmantot citā jomā, bez rokas salaušanas. Izveidosim formas atlējumus ģipša formā. Vispirms pagatavosim ģipša masu no bezūdens ģipša un ūdens. Samaisīsim viendabīgu masu un uzliksim uz keramikas flīzes. Tad iesmērē formas atlējumu ar eļu un izspiež ģipša masā. Ļausim masai cietēt apmēram 10 minūtes. Bet kā mēs to dabūsim visu ārā? Viss taču ir ciets. Ar skalpeli aizķersim maliņu un izņemsim formas atlējumu. Tātad, ja gribam iegūt atlējumu, vienkārši pagatavojam masu vēlreiz un lejam iekšā ģipša formā. Vienkārši, vai ne?